siltā laika ietekmē nokrišņu un arī brāzmainā vēja ietekmē pēdējā diennaktī daudz vietas strauji ir sarukusi sniega sega joprojām, protams, Vidzemē un Latgalē ir biezākā sniega kārta, tās vārstās no 15 līdz 20 cm vietām Dagdā līdz pat 30 cm, bet tuvākajās dienās gaisa temperatūras vārstīsies, sniegs kusīs, taču tas vairs nebūs tik strauji. Bet tā kā daudz vietu nokrišņi skāra arī valsts rietumus, tad šobrīd Kurzemes ziemeļu upēs ļoti strauji paaugstinās ūdens līmenis. Un tuvākajās dienās ūdens līmeņa svārstības ir gaidāmas arī valsts centrālajā daļā, savukārt valsts austrumos ūdens līmeņa svārstības upēs nebūs tik izteiktas tuvākajās dienās, un tās ir gaidāmas nākamnedēļ. Bet par laikapstākļiem šodien vairāk debesis skaidrosies Kurzemē, kā arī valsts centrālajā daļā, bet dienas pirmajā pusē Vidzemē un Latgalē vēl saglabāsies apmācies laiks un ir gaidāmi nokrišņi galvenokārt lietus veidā. Dienas gaitā brīžiem vietām nedaudz uzlīs, bet kopumā saulaināk un gaišāka diena gaidāma Kurzemē un valsts centrālajā daļā. Tur arī gaisa temperatūra būs augstāka līdz plus 4, plus 6, plus 7 grādiem, Vidzemē un Latgalē plus 3, plus 5. Valdošais mērens līdz brīžiem brāzmains rietumu un dienvidu rietumu vējš. Rīgā šobrīd debesis pakāpeniski skaidrojas, rīta agrumā smidzināja, šobrīd vēl neliela dūmaka. Diena gan solās būt bez nokrišņiem, debesis skaidrosies un Rīgā uzspīdēs arī saule. Šobrīd gaisa temperatūra plus 3 grādi, dienā tā paaugstināsies līdz plus 6 grādiem, bet vakarpusē strauji kļūs augstāks. Un kopumā vakarpusē nedaudz piesals, līdz ar to peļķis, kas šobrīd ir izveidojušās